Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 4000 līgzdu un 190 miljonu ikru. Tāds ir rezultāts akcijai, ko ik pavasari kopīgi īsteno biedrība Mēs zivīm un uzņēmuma Latvenergo darbinieki. Jau 11. Gadu zivīm tiek izgatavotas speciālas līgzdas, lai veicinātu nārstu. To ietekmē Daugavas ūdens līmeņa svārstības, kas rodas hidroelektrostaciju darbības dēļ. Stāsta Judīta Čunga. Cirsmā nesen notika mežestrāde. Pāri palikušie egļu zari noder, lai izgatavotu zivju mākslīgās nārsta līgzdas. Aizvadītajās brīvdienās biedrības Mēs zivīm pārstāvi un akcijas sabiedrības Latvenergo darbinieki ķērās pie darba. Mēs liekam zarus krustus čērsu apmēram 70 cm garumā, un tā mēs veidojam to līgzdu. Tajā līgzdā ies mums, es viņu stūlīt pat arī mēģināšu 10 ielikt, lai līdakas mums ieiet iekšā. Mēs ļoti ceram, ka ieies līdakas. Pārsvarā iet rauda, breksis, asaris. Tāda viņa izskatās. Šitādi mēs viņu saliekam, krustus čērus tos kokus. Šeit mēs rīktīgi nostiepjam, jo zari līdz likšanas brīdim vēl nedaudz pakaltīs. Un uztaisam augšā tādu cilpiņu. Tādu cilpiņu uztaisam, viss līgzda ir gatava. Izskatās viņa šādi. Viens no hidroenerģijas ražošanas blakus efektiem ir ūdens līmeņa svārstības, kas negatīvi ietekmē upes vidi. Lai to mazinātu, jau 11. Gadu tiek sietas šādas nārsta līgzdas. Kā dzīs speciālisti, tas uzlabo nārsta iespējas Daugavā un pierāda, ka elektrības ieguve un bioloģiskā daudzveidība var pastāvēt līdzās. Sapītos egļu zaru saišķus izvietos vietās, kur zivīm lapatīk nērst ikrus. Iegremdēs dažādos dziļumos vairākās rindās un vairāku simtu metru garumā. Katrā līgzdā būs vismaz 50 000 ikru. Izdzīvos 5-10% zivju mazuļu. Mēs palīdzam zivīm nārstot, iedodot lielāku nārsta virsmu. Lielākais iegūms ir tā izglītošanas funkcija. Tas mums liek aizdomāties par to, kas notiek zem ūdens, galgalā mēģināt salīdzināt ar to, kas notiek galgalā mūsu pašu dzīvēs, un aizdomāties par to, par tiem citiem lopiņiem, nevis tikai par sevi. Nārsta līgzdas izvietos Daugavā pie Ikšķiles un Kaibeles, arī augšpus Pļaviņu hidroelektrostacijai un pie Liepkalniem Pļaviņu novadā. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.